Pici, nu, ir Adams. Nu, pici. Ir, vai, nobaidīt jau. Viņš ir kudīsies, tad būs baigi labais speķis vienkārši. Nē, negribu. Ejam sētavu. Izlīt speķi. Tik gaišs viss te tev. Speķīts ir ēdams, sākam, tomēr. Viena zīdīt, divas, es vienkārši, nu, viņa pagājušo kāds, nu, daudz, ļoti daudz stundas. Es ne, nu, divas stundas pagājušo. Es pirmo zīlīti jau cik, kad divas zīlītas pilotoja klāt, izpēc lidojumā. Visādi zīlītas visu laiku staigā. Tā jau nav, ka viņš mums visu laiku tur ņemās, uderās. Es neredzu, ka viņa palika. Skaisti. Varbūt jau piektā. Nu, ēdīs man veselu cūku. Nu, baigi ēdus pareibu. Bet neviena vēl zilīte nav uzrāpojusi uz tās pašas spēķas. Viņš uz tā bakam tā zērta uzlaižās, aizkacē. Nē, viņš varētu baidīt tos lielos skrogļus, viņš gan varētu baidīt. Te ir 6 zilītes. Vispār 7. Kas sagāršo speķi. Vai man tā liekas, vai laikam tā būs. Es viss ļoti sparīgi meklēju speķi. Tagad, kad atrada, viņas to speķi gabals sargā. Viss paēd. Un sēž tagad blakam speķim. Nē, aizlidoju laikam, bet nu, redzies. Man vienkārši, nu, liekas jocīgi. Nu, liekas jocīgi. Labi. Šis ir, būs gaidām augsts dzīves.